Čau, mani sauc Anna. Vai kādreiz esi domājis, kā ir būt futbola epicentrā? Tev ir tāda iespēja, jo ja kļūsi par brīvprātīgo, tāpat kā es, tu redzēsi daudz ko tādu, ko neredz skatītāji. Būt par brīvprātīgo nozīmē iegūt aizraujošu darba pieredzi un papildināt savu CV, palīdzēt lielajos futbola notikumos, iegūt jaunus draugus un pats svarīgākais – būt futbolā. Pirms vairākiem gadiem es pieteicos brīvprātīgi palīdzēt futbola pasākumos un es tiešām to nenožēloju un daru to joprojām. Ienāc Futbols LV, piesaki sevi brīvprātīgo sadaļā un tu spersi lielu soli tuvāk futbolam. Futbolam tevi vajag! Sports vispār nav iedomājams bez faniem. Un arī tam ir vieglāk attīstīties, ja tribīnes ir pilnas, jebkuros apstākļos un pie jebkura rezultāta. Mēs tribīnes varam piepildīt arī Latvijā un esam uzsākuši jaunu ceļu, veidojot izlašu fanu klubu, kurā ir gaidīts ik viens, jo kopā fanojot vienmēr ir karstāk, patīkamāk un emocionālāk. Palīdzēsim izlasēm virzīties uz priekšu kopā, tāpēc nekautrējies. Ienāc Futbols LV, pievienojies mums fanu sadaļā, plāni mums ir lieli. Domāsim un rūpēsimies par katru jaunpienācēju. Futbolam tevi vajag! Labdien, sveiciens visiem Preiļu bērnu jaunības sporta skolas stadionā. Jūsu uzmanībai Latvijas sieviešu futbola līgas spēle starp Rīgas futbola skolas komandu un futbola skolu Meta. Laukuma saimnieces šodien Rīgas futbola skolas komanda spēlē sekojušā sastāvā. Komandas vārdsargs Lolita Krasnašelova, numur 12, Liana Razašķonaka, numur 2, Anna Krūmiņa, numur 3, Ērika Gricienko, numur 10, Anna Marija Valaka, numur 13, Ieva Krasnova, numur 14, Sofija Gergaležija, numur 16, Evelīna Užpaleviča, numur 17, Tatjana Balučeva, numur 20, Anastasija Poļihoviča, numur 21 un Anastasija Čemertāne, numur 99. Komandas treneris Viktors Vidzekovskis. Futbola skolas Meta komanda spēlē zaļos termostērkos un sekojušā sastāvā. Komandas vārdsargs Madara Matrovica, numur 21, Katrīna Daņilova, numur 7, Alīna Šilova, numur 9, Amailija Likšāna, numur 10, Nelle Treimane, numur 11, Tīna Zankovska, numur 12, Kristīna Evelīna Lodziņa, numur 13, Uma Upīte, numur 18, Arta Luīza Lubiņa, numur 20, Vasilisa Sadikova, numur 77, Elīza Elizabete Rungule, numur 96, komandas galvenais treneris Liene Vācītē. Spēle tiesā. Spēles tiesnesis Jeļena Irmalaeva. Tiesneša pirmais asistents Aleks Roščenko, otrais asistents Marija Smirnova, ceturtais tiesnesis Edgars Tračums. Līdzjutējiem atgādināsim, ka tie, kas sevišķi futbola līgas līderi komandas, Rīgas futbola skola atrodas pirmajā vietā pēc 9 spēlēm ar izcīnītiem 27 punktiem, futbola skola Meta pēc tikpat spēlēm ar 18 punktiem ir otrajā vietā. Rīgas futbola komandas spēlētāja Ieva Krasnova ir arī sevišķi futbola līgas pagaidām rezultatīvākā spēlētāja ar 8 gūtajiem vārtiem. Metas pārstāve Nelle Treimane, atpaliek pavisam nedaudz. Nelles kontā 7 gūti vārti. Tieši tik pats, cik Anastasija Čemertāne no Rīgas futbola skolas. Vai,
Thank you.
Nemeties! Daņa! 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 Master, no master. Trener,
Лена, телефон! Thank you.
Atgādināšu, ka šo komandu pirmajā spēlē pārākās bija futbolskolas metins ar rezultātu 1-0. Un cienījumie skatītāji, ja jau jūs esat šeit, atgādināšu, ka nākamā spēle šīm stadionā notiks 25. jūlijā 15:00 Latvijas futbola čempionāta 2. līgas ietvaros Preļu komandu uzņems futbola klubu Karosta no Liepājas.
Tā ka visi potētie esat laikni neaicināti tribīnēs, visi nepotētie Aglonas ielas pusē gar žogu. Thank you.
3. minūte, rezultāts būs 1-1. Rīgas futbola skolas labā vārtus guva Anastasija Paļuhoviča, numuru 21. Spēlētāja Anta Luiza Lubiņa tiek sodīta celta no kartiņu. 11 metru soga sitiens Anastasija Čemertāne numur 99. Kļūst 2-1 pa labu Rīgas futbola skolas komandai, vārta autors Anastasija Čemertāne, numur 99. Давай,
Ciešāk šeit, ciešāk! Ciešāk šeit! Ir jāiet uz rāko! Nu pilnā būt! Yeah.
Pirmā puslaika kompensācijas laiks 2 minūtes. Puslaiks 2-1 pa labo Rīgas futbola skolas komandai. Cienējies stadiona viesi, ja jūs nākamā nedēļa esat treģos, tiekat aicināti arī 20.–21. jūlijā mūsu stadionā uz Latvijas jautnes čempionātu vieglētikas daudzcīņās. Notik 4 vecuma grupās un vairāki mūsu novadnieki noteikti pretendēs uz godu dalgotajām vietām. 20. datumā no 12.12, 21. datumā no 9.30. Visi tiek laipni aicināti, potētēji un nepotētēji. Sauc Anna. Vai kādreiz esi domājis, kā ir būt futbola epicentrā? Tev ir tāda iespēja, jo, ja kļūsi par brīvprātīgo, tāpat kā es, tu redzēsi daudz ko tādu, ko neredz skatītāji. Būt par brīvprātīgo nozīmē iegūt aizraujošu darba pieredzi un papildināt savu CV, palīdzēt lielajos futbola notikumos, iegūt jaunus draugus un pats svarīgākais – būt futbolā. Pirms vairākiem gadiem es pieteicos brīvprātīgi palīdzēt futbola pasākumos, un es tiešām to nenožēloju un daru to joprojām. Ienāc Futbols LV, piesaki sevi brīvprātīgo sadaļā, un tu spersi lielu soli tuvāk futbolam. Futbolam tevi vajag! Sports vispār nav iedomājams bez faniem. Un arī tam ir vieglāk attīstīties, ja tribīnes ir pilnas, jebkuros apstākļos un pie jebkura rezultāta. Mēs tribīnes varam piepildīt arī Latvijā un esam uzsākuši jaunu ceļu, veidojot izlašu fanu klubu, kurā gaidīt ik viens, jo kopā fanojot vienmēr ir karstāk, patīkamāk un emocionālāk. Palīdzēsim izlasēm virzīties uz priekšu kopā, tāpēc nekautrējies. Ienāc Futbols LV, pievienojies mums fanu sadaļā, plāni mums ir lieli. Domāsim un rūpēsimies par katru jaunpienācēju. Futbolam tevi vajag! Sveiciens visiem! Mani sauc Andris Streimanis,
un es esmu FIFA kategorijas futbola tiesnesis. Mēs visi skatāmies futbolu un pareizē pakritizējam kādu spēlētāju, bet visbiežāk mums patīk kritizēt tiesnešus. Tajā skaitā arī mani. Bet tā ir man darba sastāvdaļa. Un vai tu domā, ka spēt pieņemt pareizāks lēmumus un nākotnē nokļūt pasaules un Eiropas futbola augšpusē, lai tiesātu Čempionu līgas vai pasaules kausa spēles? Ja tu tiešām tā domā un esi gan drosmīgs, tad sazinies ar mums un mēs ievedīsim tevi aizraujošā tiesnešu pasaulē. Jaunie tiesneši mums ir ļoti nepieciešami, lai spētu apkalpot visa līmeņa spēles Latvijā. Jo nav tiesnešu, nav spēļu, ienāc futbols LV un drīz tiekamies. Futbolom tevi vajag un ja vilcināsies. Tāda sarkanā kartīte tev no manis. Aiziet, tev ļoti labi sanāk! Čau, lai Latvijas futbols spētu attīstīties, mums ļoti nepieciešami jauni treneri. Jo, ja nav treneri, tad nav kur sūtīt bērns. Ja es sapņoju strādāt par treneri un izveidot lielisku komandu ar foršiem un talentīgiem spēlētājiem, tad mēs tev esam gatavi palīdzēt. Sazinies ar mums caur Futbols LV un mēs tev paskaidrosim skaidri un saprotoši, kas un kā ir jādara, lai sāktu savas gaitas kā trenerim. Informēsim par tuvākajiem treneru semināriem. Tiekamies kursos jau drīz futbolam. Tevi vajag! Čau! Vai tu zināji, ka Latvijā un pasaulē profesionālais sports ir aptuveni 1%? Pārējie ir amatieri, kur spēlē prieka pēc, jo grib būt veseli, priecīgi un iegūt jaunas draugus. Mēs zinām, ka pirmo soli spert nav viegli, tāpēc Latvijas futbola federācija ir gatava jums palīdzēt atrast tuvāko un piemērotāko futbola klubu, balstoties pēc jūsu vēlmēm un atrašanās vietas. Un nav svarīgi, vai esi bērna vecāks, kurš meklē savam bērnam labāko treniņu vietu vai jauniet un pieaugušais, kurš vēlas vienkārši uzturēt sevi labā formā un iegūt jaunus draugus. Ienāc Futbols LV, aizpildi anketu un mēs tev palīdzēsim nokļūt futbolā. Nē, tiešām palīdzēsim, jo futbolam tevi vajag!
Otrais puslaiks, atgādinām rezultāts 2-1 par labo Rīgas futbola skolas metienu komandai. Futbola skolas metā labā pirmā puslaikā vārtus guva Arta Luiza Lubiņa, bet Rīgas futbola skolas komandas labā vārtus guva Anastasija Kalpoviča un Anastasija Čemertāne. Rostājies, prasu! Čelijam! Šaurāk, šaurāk, tagad šaurāk! Jeva! Jeva, ko tu gaidi, Jeva? Ej, to! Spēlēm, Tāņa vyrūvāj! Tāņa vyrūvāj! Umnisa! Jeva, ko tu skati? Ej, to! Thank you.
Dalje se sjaj. Odbor! Mjerite, mjerite, precize. Mugra bus! Mejta! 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 Fel! Fel! Bez hvala! Mugra! Spokojna! Не метеешь!
Fantastika, fantastika! Tebi žao! Не ори. Не могу мне орать. Слушай меня. Нет, смотри. Куда ты убегаешь? Она в борьбе. Она тебе подошла на 15 на 40 метров. Ты помоги ей, проскочив ноги, мяч получи от нее. Ты побежала куда? Она, слушай, ты тебе в подкате дала бежать на 40 метров, ты подумай. Oh,
Sadikova numur 77. Viņa vietā spēlē iesaistījās Linda Kazlauskam numur 2 un Elīza Paula Sīpola numur 5. Skatītāji, vēlreiz atgādinām, ka nākam nedēļ, 21. jūlijā, Preļu stadionā notiks Latvijas čempionāts vieglatlētikā daudzcīņā jauniešiem 4 vecuma grupās. 20. datumā no 12. 21. datumā no 9. un 25. un 25. jūlijā svētdien 15.00 Latvijas 2. līgas čempionāta spēle, kurā tiekas Preļu komanda un futbola klubs Karosta no Liepājas. Stop.
Pirmā minūte. Rezultāts kļūst 3-2 pa labu Rīgas futbola skolas komandai. Vārta autors Anna Krūviņa, numur 3. Yeah!
Beto! Beto! Spēle 76. minūtē, 3-3. Vārtus futbola skolas meta labā Guvanela Dreimane, numuru 11. Skolas komandai, vārta autori Anastasija Čemertāna, numur 99. Komandā, laukumu atstāja Tatjana Baličeva no 20, viņas vietā spēlē iesaistās Darija Plošina no 22. Let's go!
Hey!
Spēles 87. minūte. Rezultāts kļūst 5-2 palaba Rīgas futbolskolas komandai. Vārta autors Anastasija Poļakoviča, numur 21. Skatoties no futbolskolas metā, skatu punktā. Vārta autore Amelija Likčāne, numur 10. Kompensācijas laiks 3 minūtes. 3 minūtes, otrā puslaika kompensācijas laiks. Kur būs? Tu būs? Ai, labai. Jā, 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 labai. J
Spelata Manja, krivi su dvostkog slovaga, Lok Macka, Egovina, Gospoda Iće, numor 7 pacimet, Nešeta Spela Edward, Jule, Kovičkova, numor 5. Rezultatom 5-4 palabu Rigi sudbolskog s komandaj. Novala mabam komandan Panak Moslatović Čekranat spele su na Rigi sudbolskog s komandaj PC s koje je stala tik da je rok kao su istinja. Vare sad gadnu Kanakama futbol spele muž stadiona Dius 15 juli sve dena Krios 5 plus dena Prejli Karosta Lepaja. Dius 15 juli prelive za stadion, Latvija čempiona svih lekcij s Dalcinja s Jaunišem. Hey,